Kopā mēs varam nopelnīt. Tā par sadarbību ar Latviju sacīja Baltkrievijas prezidents Aleksandrs Lukašenko ar savas valsts ārlietu ministru, apspriežot jaunā Baltkrievijas vēstnieka Latvijā kandidatūru. Kaimiņu valsts prezidents, kā vienmēr bija tieši, Baltkrievija redz Latviju kā izeju uz jūru. Ja Latvija meklēs ceļu sadarbībai, efekts nebūšot maz, sacīja Lukašenko. Principā tas jau nav maz. Pat dzelzceļu pārvadāto Baltkrievijas izcelsmes krāvu apjoms līdz šī gada augusta beigām pieaudzis par vairāk nekā 60%. Šīs krāvas nodrošina ar darbu nevien dzelzceļu, bet arī ostas. Nevelti Baltkrievijas transporta nedēļā Minskā Latvija ir tik plaši pārstāvēta visaugstākajā līmenī. Šobrīd mēs esam arī Baltkrievijā transporta nedēļā izstādē kopā gan ostas, gan dzelzceļš, gan arī uzņēmēji, kas strādā tranzīta un loģistikas nozarē, lai mēs to, kas jau ir pateikts, arī īstenotu arvien vairāk dzīvē. Šī izstāde ir kārtējs gan pierādījums, gan arī iespēja mums tālāk vēst sarunas ar Baltkrievijas partneriem, lai gan reklamēt Rīgas ostu, gan lai dot platformu uzņēmējiem savā starpā izrunāt sadarbības iespējas un katrā ziņā sekmēt kravu kustību no Baltkrievijas uz Rīgas ostu. Latviju Minskā pārstāv arī plašs uzņēmēju skaits. Baltkrievijas transporta nozare šogad sasniegs aptuveni 4 miljārdu dolāru apgrozījumu. Skaidrs, ka uz savu pīrāgu daļu pretendē arī Latvijas loģistikas sektora uzņēmumi. Rīga konteineru termināli interesē Baltkrievijas tirgus. Es domāju, tieši tāpat kā jebkuram Latvijas ostu spēlētājam, kā viens no tuvākajiem un nozīmīgākajiem ražotājiem, gan importu, gan eksportu kravām. Pēdējo gadu laikā Baltkrievi ir izveidojuši veiksmīgu sadarbību ar Ķīnu, gan ražošanas, gan tranzīta jomā. Ņemot vērā to, ka Ķīna ir pasaules mēroga ražotājs, eksportētājs un arī investors, arī šis ir spēcīgs arguments visam Latvijas loģistikas sektoram sadarbībai ar Baltkrieviju, norāda Valdis Andersons.